Re, viss ēters ir te! Jā, barikāžu laikā toreizējās augstākās padomes preses centrs strādāja gan drīzkā ziņu aģentūra, gada laikā nosūtot simtiem preses relīžu. 20. janvārī Latvijā bija akreditēti 434 rietumvalstu žurnālisti, tajā skaitā arī 27 filmēšanas grupas. Kāda loma preses centram bija ceļā uz Latvijas neatkarību un kā toreiz krīzes apstākļos par notikumiem Latvijā, tajā skaitā par uzbrukumu iekšlietu ministrijai, tika informēti ārvalstu mediji? To sarunā ar kolēģi Uldi Virziņu pastāstīs tā laika preses centra vadītājs Aleksandrs Smirļins. Apšaudi pie Latvijas iekšlietu ministrijas. 9 ievainotie, 4 bojāgājušie. Tāds bija virsraksts pirmajai preses relīzei, ko toreizējās augstākās padomes preses centrs 1991. Gada naktī no 20. uz 21. Janvāri izplatīja pasaules vadošiem mēdījiem. Informācija ārvalsts presai uzskaitīti tās nakts aktuālie notikumi un informācija hronoloģiskā secībā. Piemēram, tiek ziņots, ka pulksten 22.00 pie viesnīcas Rīdzene piekauts somu žurnālists, kurš apgalvo, ka tiek šauts arī uz civiliedzīvotājiem. Savukārt pulkstens 22.20 kino režisors Juris Potnieks paziņo, ka kino operators un režisors Andris Slapiņš ir nošauts un kino operators Gvido Zvaigzne tobrīd ir ievainots. Augstākās padomes preses centru tolaik vadīja Aleksandrs Smirļins. Preses centrs bija izvietots Saeimas ēkas sarkanajā zālē. Preses centrā strādāja 11 cilvēki un vēl 30 līdz 40 brīvprātīgie, kas palīdzēja tulkot un sadarboties ar rietumu žurnālistiem. Tā diena bija vai tad dzimšanas diena, vai tad vardu diena, un tieši 9:00 mēs atkurķējām dzirkstošu vīnu, un tad sadzirdējām, ka no iekšlietu ministrijas puses skan šavieni. Šeit telpa bija pilna ar ārzemes žurnalistiem, un protams, visi, ka viens skrēja uz to pusi pāri tiltām, ja, tad, kur arī starp citu divi cilvēki zaudē dzīvību, tā ir vieta, un tā nebija laba diena. Neatkarības atgūšanas laikā preses centra darbam bija milzīga nozīme, lai mainītu rietumu sabiedrības nostāju. Proti, pirms janvāra notikumiem liela daļa ārvalstu līderu vairākas liecās atbalstīt PSRS prezidentu Mihailu Gorbačovu nekā Baltijas valsts cīņu par neatkarību. Kopā ar Tautas frontu un politiskiem līderiem preses centram bija jāpanāk lūzums šajā attieksmē. Gada laikā ārvalstu medijiem tika nosūtītas simtiem preses relīžu. Diezgan droši var teikt, ka preses relīze, kur bija gatavota šeit un kur bija sūtīta uz ārzemēm, uz rietumiem pārsvara, ka viņi bija tautas vārdā rakstīti, jo faktiski tā bija tauta, kura runāja ar valsts institūcijas palīdzību, ar parlamenta palīdzību runāja rietumas sabiedrību. Lūzuma punkts tika piedzīvots pēc 20. janvāra notikumiem, lai gan aizmetņi tam radās jau mēnesi iepriekš, daļai pateicoties arī spējai piesaistīt ārvalstu mediju uzmanību. Šeit Rīgā sāks parādīties ar katru burtiski dienu vairāk un vairāk žurnalistu. Pat izprātne par to, ka šeit būs tas epicentrs, ir bijis laikam rietumu mēdījiem. Mēs to bijām pamanījuši, mēs uzreiz paplašinājām preses centra sastāvu. 20. janvāri ir bijis akreditēti 434 rietumas žurnalisti, ja, un plus vēl 200 kolēģis no bijušu padomu savnības, no Lietuvas, Igaunijas, Baltkrievijas, no Krievijas, ka tāds, un vēl tad pašmāja kolēģi. Visi šie žurnālisti tajā pašā naktī gan tiešraidē, gan vēlāk ar sižetiem un rakstiem ziņoja par asiņainiem nakts notikumiem Rīgā. Tas bija tas brīdis, kad rietumi ieraudzīja, ka cilvēki Latvijā Rīgā ir gatavi stāvēt un krīst, un mums bija krituši par neatkarību. Tautas fronts līderis Dainis Īvāns rakstīs, pēc tam ar Latviju sāka sarunāties kā ar neatkarīgu vai vismaz tādu valsti, kas pēc 5 minūtēm kļūst neatkarīga. Preses centrā tapusī lapiņa ar mirušo un ievainoto sarakstu, kas ik pa brīdim bija jālabo, viņaprāt ir pirmais piemineklis upuriem. Uldis Birziņš, Kristaps Dombrovskis, Latvijas televīzija.